Savarbībā ar William Hill. Es visu laiku visiem stāstu. Šito es nesaprotu. Pag, es tev stāstu. Nu, par ko? Tik populārs es nekad neesmu bijis. Kā tu zini? Nē, nu tā runā. I'm sexy and you know it. Esiet sveicināti skatītāji, ļoti bagāta ar sporta notikumiem bijusi aizvadītā nedēļa, bet kas ir pats svarīgākais, kas ir skaistākais? Šonedēļ atgriežās saule. Atkal latviešiem būs karsti, 26-27 krusa nebūs, vismaz nav gaidām. Arī tā nebija gaidām, bet parādījās. Bet sveiciens manai dzimtajai salai Latgrīvai, jo tur sestdien notika krastu mačs, kas jau arī tur ir diezgan leģendārs. Salas? Salas tu spēlēji? Es diemžēl nebiju. Ko tu reklamē tur, ka tu pats nebija? Pateik, ka kreisais krasts uzvarēja tur, kur es dzīvoju. Jā, bet labo krasts, tā kā Salatgrīvas basketbols klubam, sākot tur spēlē no maziem puikām līdz pat veterāniem. Nu, tādi kā tu. Forš, tur kā es? Nu, vēl vecāk. Vēl spēlē? Par tevi vecāk nevar vēl spēlēt. Jau... bet mēs ķersimies klāt par sporta notikumu. Es pa krusu gribētu. Tu zini, no kā krusu rodas? Tāpēc, ka nenormāli karsts, un šonedēļ gaidām, nenormāli karsts. Tā kā pēc tam būs arī krūsts. Krūsa nebūs. Nu, toreiz, tā kā ja arī būs, tad pārsteigts mūs negaidīts. Labi, bet mums būs krūsa tuliņ. Oi, kā mēs dosim vaļām, mēs nevelkam garumā neko skatītāju. Zelta nagla. Prieks, un mēs esam tā arī ierakstījuši, un tā ir zelta naga. Nagla, Agate Cauna, divi čempionu titulu. Nē, jau titulu tikai. Vispār, nu, vietlētikā mums vispār... U23? Nē, viņi pat U23. Nu, skrien. Nu, vienkārši šai meitenē izstāsts būs liela nākotne. Un ir tās distances, nu labi, tur jau tajās distancēs 3 500, tur jau skrien arī... Nu, ja tur skries, tad tur skries ar tām tievām kaiņām. Nu, tu domā, no Kenijas un Etiopija un tur, bet beidzot mums ir meitene... Kur nes medaļas? Forš. Jā, jauna. Un es domāju, ka vietlētikā ir tas tā kā, nu, kā var pateikt? Svaigs skābe, gais. Jā. Jo mums, supcīt, šonadēļ sākās pasaules čempionāts vietlētikā. Jā. Tur aizbrauc 9 cilvēki, bet kā tur ies? 5 šāpetē. Jā, un kā man teica soļotājs, kas nevar, kurš nevar tur vispār nevien normatīvi, nu tādu, nevis normatīvi, tu konkurē, tad vienkārši brauc. Sāk akal čīkstēt. 5 šāpetē, caunai, bet muzeja šogad ir viens no labākajiem. Nē, es tik saku, nu, tā kā galvenais statistiķis vietlētikā, Andres Staģis saka, viņš saka, tik slikti laika nekad vietlētikā nav bijuši. Un? Mēs redzam šo meiteni. Nāks mēs ceram, ka nāks pēc šīs meitenes nāks. Nāks citi jaunā paudze tie, būs. Kas, starp citu, arī trenējās, nu, studijas, teiksim, turpina Amerikā. Jā. Tur ir apstākļi. Mums jau te kas, mums manējuši to viņu uzcels. Tad sāksies lielie talanti. Nāks ārā, čupam! Jā, Valdi, kad sapņot. Nu, ļaut. Pieverāts. Nu, mēs tak varam pasapņot. Nu, tad pieverāts. Nevajag. Nu, labi. Agata Cauna, tev pirmā nagla. Mēs novēlam, lai regulāri mums jāsit kokā kuci naglas. Dzels nagla, dzels ritīgi, tie Latvijas riteņbraucēji. Nu, brīnišķīgi sasniegumi, bet... Nē, nu viņi reitingos iekšā. Labi, Andre, tu neskaties riteņbraukšanu, bet es skatos. Pasaules čempionāts bet, bija. Piedod, Skotijā. Es tikko skatījos statistiku. Viss skatītākie top 3 notikumi pasaulē riteņbraukšanu. Tāpēc, kad ir Tour de France. Tagad pasaules čempionāts. Nu, tu zini, kas ir mums pasaules čempionāts? Vienīgais. Nu, tas, kurš kuldīgā. Pareizi, kas tur vīna tirgo, jā? Vīna tirgo, jā. Nu, ot, labi, viņš šobrīd... Vanštain? Nu, pareizi, man Vanštain, jā. Vanštain. Jā, bet toreiz arī tādi laiki bija, vinnēja, okei. Okay. Citi sports. Bet tagad ir mūsu, ir, pasties, četrinieks, kas tika uz pasaules
čempionāti. Tad es nostījos no A līdz Z visu. Tur baigi interesantais bija vienā brīdī izskrēja kaut kāda trakajā to trasi nobloķēja. Jā, un 8,5 stundas vispār bija viss tas brauciens. Bet pēdējās, tur, cik tur tie kilometri, nepateikšu, kļūdīšos, gāja pa Apuli un pa Lietu. Jā. Un mūsējais gāja pa 5. vietu. Piektā, nu, un beigās finišēja tur piegāja grupiņa klāt 8. vietā. Bet ne pa to iet stāsts. Ir stāsts par to, ka tie čaļi ir 50 niekā. Vispār pasaules 50, kam 42. vietā, kurā tur bet es sakal, ir... Bet es saku, teicu, es kuņš nelācies, ka tik sūdīgi trasa laikam senam. Nu jā, jā, tas par to trasa. Nē, bet es tikai teikšu, ka mūsu riteņbraucēji vispār ir vērts pasakot, jo čaļi, pasties, super. Giro Italijā, Chris Neilands, tas skuiņš ja, nu, pārdījās, tagad Chris Neilands pārdījās Tour de France, vēl Vuelt, priekšā, nezinu, vai kāds brauks, bet katrā gadījumā jūs esat pelnījuši ne tikai dzels nagli. Latvijā, Latvijā, Latvijā. Sudraba nagla. Nu, ja ir kāds tēviņš, kurš pavīdē visos soctīklos, tad tas ir Valdis Valters. Ne tikai, kad mēs visi smaidīgi, ne? Jo Sudraba nagla Stenlī Kaus Rīgā, paldies Tedim, atveda, iegravēts ir. Pasties, nu es beidzot nu, varēju pieskatīt. Tavs menedžers arī līdz, jā. Tā, starp citu, nu, un tas pāste tagad nu. ar šo gadu oficiāli, oficiāli strādās tikai pie mums. Par ko? Par ekspertu. Viņš jau bija tāds uzaicinātais viests. Tā kā Guņa, skatītājiem Guņa. Būs lielākais prieks. Guņa, mēs tiek... Mauksim mēs tā kārtīgi. Jā, nu, bet zin, ko Guņa pateica? Nu. Viņš teica, nu tik populārs es nekad neesmu bijis. Kā pie kā tagad. Jā, bet jā, viņam nākot un prasot klāt, kā viņš teica, ozoli viņš stāv blakus, var nofočēt man ar Guņu. Jā, Guņa, bet... es ar citu arī. Mēs tur stāvējam, nāca cilvēki, mūs bildēja. Ne jau kā tur kaut kā, tā kā mūs divs, ja mēs jau nekad nu, kopā nekad nekur neiem. Jūs jau kopā neesat. Jā, un tad mūs mani bildēja. Mani citu versijas mums parādīšu vēlāk. Bet teica solī mums uzaicināja, un teica solī uz interviju. Katrā Forš. Gadījumā es teikšu, kad Latvijā sen Nu, šis bija borš, ja? Sen tādi gadījumi nav bijuši. Vai tiešām tas ir īstais? Nu, liekas, ir ir īstais. Nu, tas ir, tur ir ēs dzerts. Nu, es nezinu. Nu, tur jau droši vien maz gāri pēc samas pirts. Dezinfekcijas līdzekļi. Tur pasta, kas tā spīdās. Hāra Vitoliņa, tā ir viss. Apsveicam Hāra ar jaunu līgumu. Nu, kā var neiedot? Bet ap citu, es drīz arī... Kā var neiedot? Nākošu nedēļa hokeja čempionāts. Man būs speciāli hokeja faniem. Uzrun. Tāds mazs čempionā. Paziņojums. Nē, būs pasaules čempionāts basketbolā, bet ir arī mums hokeja fani. Ā, ok. A, tu zini, kad, piemēram, mēs vēl nākošajā nagalā parunāsim, a, kur visvairāk reitings, skatītāji reitings, kur vislielākais, tu zini? Nu, nu. Kad dziesmu svētku ūdeni var pienest hokeja čempionātam. Tu nezināji? Ā, tās bronzes spēle, tu domāji. Ne, vispār. Vispār? Vispār, jā. Tas nākošu nedēļu es par to runāsim. Vispār, es gribu pa Latvijas hokeja faniem un pa basketbola faniem. Un pa basketbola kopumā, jo tas ir otrais lielākais notikums mums Labi, viss. Sportā. Apsveicam tevi, paldies, ka atvedi. Gaidām tev šeit. Un prieks, ka bija rinda, tur bija safotografēts, safilmēts rindas. Jā, un tur cilvēki pārmet, ja, kad parastiem mirstīgiem jāstāv rindā. Ja. Nu, un ka mēs tur tiekam bez rindas. Nu, mums uzaicināja special. Kā special? Azin, kāpēc? Tāpēc, ka es tevi nu? intervēju. Tad, ka viņi neviens, vispār viņš tur sāk spēlēt vienīgais, knape. Vienīgais, par ko es tev varu paslēt, ka pasta teica, ka viņš izvilks. Un arī izvilka. Nē, pasta sēdien teica, ka Las Vegas būs čempion. Ok, nav ko slavēt šitos tev vecos kraķus. Ejam tālāk. Klausies, draugs, tu redzi tāds uguns. Tu gribi, lai es uzkāstu, tu gribi? Tu uzvilcies? Labi, viss. Es tev šodien uzvilcies. Tu vēl šodien uzvilcies. Nē, es tev tūliņu uzvilcies. Ejam tālāk, ejam tālāk. Karstā nagla par futbolu. Futbols mūsu futbola kluba Eiropā. Nu, mainīgām sekmēm varēja būt labākā, mēs teikt, bet nu, pārsteidz man. Nu, es cerēju, ka Valmiera vieglāk, ka Valmierai būs cits rezultāts. Nu, Valmiera, ko tur pārsteigt? Nu, viņiem puskomanda nu, labāk aizbraukuši prom. Pats Kalns pateica, ja tā, šo sastāvu mēs tiekam konferenču līgā, es nezinu, viņam 5 pieminekļus jāizlaik. Jā, jā. Nu, ne, par to iet runa, ka viņi pārsteidzoši bija 1-0, nu, beigās tur kaut notika 2-1 zaudēja, bet es pastiesu to Tventes futbolu, ja? Nu, tas tomēr mums līdz tam ir tālu. Jauni čaļi, tādi spēlē, jā, nu, pēcam cits futbolu. Nē, bet tur nav vēl arī viss zaudēts, nu, atbūt spēles. Nu, zaudēts nav nekur nekad, nu, sap citu jaunie čaļi, sap citu kā ir.
pēc psiholoģijas sporta. Tas, kad jaunie labi spēlē mājās, ļoti slikti izbraukumā, jā. Tāpēc, ka vēl nav tā pieredze, adaptācija, tur tā tālāk. Nu, es ceru, ka mūs ir kaut kāda viena emocijas, un tad otro jau arī varēs. Nu, viņi māk mocīt un tad izvilkt. Tā kā Nē, visi nu, intrigi ir, intrigi ir. Ceturtdien lūdzu visu uz Skonto stadionā, jā? Jā, nu. Spēle. Nav jau vairāk, nav. Uzvaras parkā vēl neuzvaras. Lampiņas nav saskrūvētas. Ah, jāiedot nagla. Pagaidu, nu, RFS viss beidzās. To mēs pagaidreiz jau minējām, tā kā, nu skatīsimies, tā teikt, visu. Nu, izskatās jau, ka visiem viss beigsies. Nu, ko tu atkal tik pesimistisks? Ai, es speciāli tev čakarēšu. Tu jau esi lielais futbola fans Latvijas. Es esmu par to. Cik mums arī Latvijas futbols arī pie mums bišķi rullē. Baigi interesanti, nu, kad Edmunds un Viskas atnāk, ļoti liela interese ir par šo futbolu. Šogad ar vienu vairāk. Pa viens līgu vislielākā interese, starp citu, un pa lielo futbolu. Mēs vēl kaut kad parunāsim nākošreiz vai kaut kad, kas sāks, nu, sākusies, starp citu, lielā futbola sezona. Ja kas ir Premjerlīga, La Liga. Tā bet kā... stāsts, par ko mēs vispār varam būt lepni un priecīgi, jo tikko bija Speedways, 4000 biļetes izpārdotas jau divas nedēļas iepriekš, nu uz galveno sāku. Mums saka, ir tehnisko sporta veidu lielvalsts. Tā kā... Speedwayi un atceries bija mums, biķernieku trasē notika, biļetes nevarēja dabūt. Būs, viss būs kārtībā. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt dobu tikai tic. Vecīt, es tev piekrītu. Bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Protams, ka karstākā intriga un runas ap ir basketbola izlasi. Tavs vērtējums par trīs aizvadītajām spēlēm? Nē, mēs jau tik, mēs par divām jau runājam. Tagad par trešo. Par trešo, bet kopumā. Ko kopumā teikt? Es jau arī, ja kādam interesē, kas seko līdzi, es jau titri pa laiku kaut ko iemetu. Nu, es iemetu vienu no tām lietām, ka es ielieku tā, ka tomēr, nu labi, treneris pateica, ka ir vajadzīgs dažāds pretinieks, un Dominika tiešām ir dažāds. Dažāds, nu, bet ko es gribēju pateikt, kad Kanādu un Franciju, tā ir top komandas. Draudzības spēlēs nav viena top komanda, mums nav. Pretī, nu, kur varētu jā. Kārtīgi mums pārsteigt. Kas mums būs Somi vai Zviedri, kas mums. Nu Somi nav, mēs esam visi vienādi līmeņa komandas. Visiem, ko viņi spēlē, mūsu līmeņa komandas. Plus mīnus, šobrīd mēs esam labāk, tāpēc kad mājās un priekšrocības un nevis rāda savus kārts. Tur spēlēt ar Puerto Rico un Lietuvu. Lietuva tagad vājāk pa mums, ja ar visu porziņu ņemot. Jā, tā kā mums vajadzēja kaut kādu top Spāniju, vai tur, piemēram, Ameriku, vai tur tā paša Serbija. Nu, nē, nu mums vajadzēja kādas valsts. Nu, kas mums varēja... Kāpēc mēs Ukraina nevarējam dabūt? Vācija tāpat. Nu, Ukraina jau, nezinu, viņi jau spēlē tādā, viņiem savas kvalifikācijas olimpiskās jā. Jā, tagad. Bet tur tā lieta, tad varētu vairāk redzēt... Jo zini, kas man biedē? Biedē tas, nu labi, Libāna ir Libāna. Nu, tur būs stress jāpārvar un jāaizies. Pirmkārt, nekad tādos mačos tur tie viena daļa vispār nav piedalījušies. Otrkārt, ka nāks ārā šitie kanādieši. Tie pagāja pāri Jaunzelandi. Kur nāks ārā Francija, kur ir nenormāli saspēlēsies. Ja? Nu, tad tās kļūdes būs redzams un būs pavēli. Nu, tu arī teici Spečuki. Nu... Tā, mēs visi esam tādi, ka jā, ka tiešām, nu, ka pret stiprām komandām jau parādās svājums. Ne, jā, bet šitā jau arī pret Dominiku. Jā, nu, mūsu čaļiem ir griezti. Mājās 9000 cenšās. Kā būs tur, kur būs 100% mitrums un spiediens. Un, visiem apstākļi vienādi. Un viss pakausies. Nu, es tev saku par Franciju un Kanādu. Jā, Kanādai Mandriks var būt, bet tur ir... divas superzvaigznes būs. Nu, labi. Nu, bet tāda, kas... Kanādē, tur visi ir superzvaigznes. Nē, es runāju, ka Kanādē, jā, un arī Francijā ir spēlētāji, kas māk spēlēt. Bet kā tu komandē to, ka rekur atsakās visādi superzvaigznes, piemēram, Jānis atteicās? Nē, jau atsakās. Nu, vienkārši, es varēju stāst, tie neatsakās. Viņiem nu, vienkārši ir trau... Nu, te pat ir piemērs. Te jau arī 50-50, neviens nevar pateikt. Viņš... Ciprus pasaka, Kristaps pateica, ka spēlē, zinu. Neviens nepasaka... Kāds ir kilni? Jā, ko, nē, nu, es te saku, viņš varētu arī nespēlēt līdz tās draudzības spēles. Jā. Pirmkārt, kā viņš formā ieies? Tur uzreiz ir baigā, nu, baigā atbildība liela. Nu, viņam jāiet formā. Protams. Viņš jau nav kaut kāds super. Tāpat bet... arī dāvs, tāpat arī es pat tīm vispār brīnos. Ka nespēlē? Nē, nu, nē, es saku, ka ir viena problēma, ka tās spēles jau nav vajadzīgas, tāpēc, ka tu neesi formā vai kas, bet tas, ka tu ne... Saspēlēties. Un tas baigās kārtas uz galdi salikts, kuras mums būs jāpār. Pats tu slavē Bianchi, es domāju, ka viņš... Nē, nu, nu, pagaidām viņš strādā labi. Tu pasies, kā notiek minūtes pārtraukumu. Es arī domāju, ka viņam nav, nebūs viegli.
Viegli, bet nē, nu zin kā ir kuram viegli, ne? Nē, nu redz, ja mēs vēl vinnēsim Portoriko un Lietuvu, tad mēs būsim pārbaudes spēļu čempioni. Mēs jau kaut vienu gadu bijām, es atceros. Labi, par to nav stāsts. Stāsts par to, ka lai Kristapa jautājums atrisinās un tāds jautājums pēc tā Vācijas. Mēs te parunājamies nu, jā, tā filozofiski. Bet domā, pēc tam Džeks pateica kaut kādu inside informāciju, nezinu, no kurienes viņš bija atradis. Bet kādu domā Boston nepiegriež tam tagad dvērī? Es tagad domāju, kad, ne, vienkārši nav jau Bostons vadī sēža trīcošam rokām, bet fani jau mauc. Pasties, fani davai atpakaļ, davai šito, mums čempions. Nafig jūs to smart mainījāt prom. Aizsardzība to ne... Un tikai kruķi. Ja domājies, viņam jāaizbrauc, būs uz Boston, nu, viņš būs vesels. Un ja kaut kas ar viņu notiks, kā tā Boston... Atceries, tur bija tāds super zvaigs, kā Bills Russells. Jū. Kuru iznīcināja skatītāji. Tad domā, ka šitam ies vieglāk? Aizmirst. Būs viss zo. Vaimanu nagla, neatvienojot dekoratīvā nagla mums nākamā, un te izskanē jauna informācija, ka Latvijas basketbola LBL jauns direktors Salvis Mētra ir nomainījis, tāpēc, ka Kristaps gatavosies 2025. Gadā. Direktora kungs. Jā. Mēs viņu saukt, viņš būs 2025. Direktora kungs. Bet viņam jāgatavojās, un mums būs Eiropas čempions. Jā, nu, kā... Es vispār, godīgi sakot, neapzinos, ko nozīmē tāda organizācija. Man nav pašām, es pats neesmu tādas nekad organizējis, un es nevaru iedomāties, cik tas... Uztais nevar. Ko tev? Par tev pagod? 100 gadu jubilēja? Man nav uztaisam organizāciju. Tu... Nē, nē, pagai, es tev stāstu, ka tu... Tu būsi direktors, es izpildu direktors. O, tu jau... Nu, labi, davai nopietni, jā. Labi, ok. Nopietni. Nu, nomainīs direktori. Es uzskatu, ka vispār Latvijas basketbola vispār nevajag. Kā direktori? Nav jau LBL. Nav jau LBL. Ir Latvijas-Igaunijas līga. Cik trīkot? Tā, nē, nu jā, tālāk. Ir nacionālā līga, un tad jā. Ir vēl kaut LBL 2, LBL 3. Nu, labi. Es visu laiku visiem stāstu. Latvija, tāpat kā Lietuva, ir vajadzīgs savs čempionāts. Ar 12 bet, ja komandām. Nav. Klausies, es tagad rokos pa vēsturi. Bet ja nav. 70. Gados 12 āli... Paga, es tev stāstu. No. Vēsturiski. 12 komandas bija čempionātā un vēl 12 pirmā grupā un otrā. Un visi rulē un labs līmenis bija. Kāpēc šobrīd mums ir tāds stāvoklis, ka tas LBL nav? Nu nav mums savs līgas. Par to iet runa. Nu, stāsts, kāds direktors, labi, ja nav savas līgas? Nu, labi, stāsts, ja tas direktors atnāks un uztaisīs savu līgu? Nu, okay. Iespējas, bet stāsts, jau, mēs jau gribētu labi iekšā čempionātu. Mums LBL 2, LBL 3, tik daudz komandas ir. Nu, bet tur kas lietas? Naudu. Es tev saku, ja, bet, es, kur tur rītā, tāpēc? Ja es būtu, es uzreiz uztaisītu LBL. Uzreiz. Kā tu uztaisīt? Kā? Kā uztaisīt? Kā? Vienkārši. Es jau, kur tu komandas dabūtu? Tā, ļoti vienkārši. Latvijas-Igaunijas līga, tā ir tā kā BBLSB. Nu, un LBL uztais savēju. Nu, vienkārši visas komandas, kuras ir šobrīd tās sešas, vai kur būs septiņas, vai cik, plus pieliec piecas klāt, Gulbeni, Ogri, Jelgavu, pieliec vēl klāt un 12 komandas. Kāpēc nevar spēlēt? Lai spēlēt tās stiprās ar otro komandu. Kāpēc? Starpcīt, studenti, labi. Viss. Labi. Nu, 12 komandas. Nu, nav nacionālā čempionāta. Nav paklausies. Tā, tagad mēs pasamies hokejā. Bija KHL, viss sēdēja uz KHL. Ja viņi būtu attīstījuši nacionālo čempionātu, tad tagad tādā bardak, tagad tas pats būtu basketbolā. Neattīstīs savu nacionālo čempionātu, nekas nebūs. Mums čaļu ir ļoti daudz un labi. Kāpēc, lai te U18, U20 tur nespēlētu? Viņiem jau nav kur spēlēt. Ot kur tā problēma? Viņi tāpēc bēg prom. Tāds nacionālists. Kārtīgs. Man sāk uztraukties. Kārtīgs, Andri. Tā, zini, kas no nacionālismu? Zini, kas no nacionālismu attīstījās? Nešķērso man ceļ, es tev nobraukšu tad tanku. Tu zini, ka no kas no nacionālismu cēlās, izcēlās? Otrā pasaules kārā. No, labi, labi. Labi, viss kārtībā. Tur ir taisnība. Ja nav iekšējais čempionāts, ko mēs tur skatāmies, lūdzamies, lai mums kaut ko pieņem un kaut ko dod. Nevajag. Sauli, darbiņš tev, taisa čempionāts un viss būs labi. Vaimanu nagla, un atkal mēs esam pie basketbola, tikko minējām Kristapu 2025. Gads, bija izloze. Nu, ko vēl labāk varētu dabūt? Pakaļā, piedodiet. A, tu saprati, ka pirms kam tā izloze? Es te uzdod, kā nu, divādi. Nu kā, iet ārā no grupas, zini, kas ar ko pārspēlēt, viss. Bet mēs jau neiem ārā no grupas. Mēs jau esam tur iekšā. Nu, labi, mēs esam grupā, mēs vienkārši spēlējam. Bet, nu, lai nu, tālāk spēlētu, mēs taču gribam uzreiz medaļas. Te jau nekādas medaļas neizspēlē. Tā ir vienkārši draudzības spēles Latvijā. Nu kā, nu Latpriekš četrām valstīm, kuras organizē Eiropas čempionāti, ir draudzības spēles. Jo viņi sevi nodrošinājas. Tad Latvija aiziet prom, un tad Spānija un Beļģija tiks nākošie. Viss ļoti vienkārši.
kur mēs pagaidīs, šī to es nesaprotu. Nu, ļoti nesaprot, viņi uztais vienkārši šīm visām komandām kvalifikāciju, bet šīs komandas, mēs organizatori visi. Tad ir, kur atlasās trīs atlasās. Es jau domāju, ka tā ir grupas. Kāpēc viņi taisa, lai būtu izlasē marketings? Lai būtu tā kā futbolā, visu laiku mači, lai viņiem būtu organizācija. Es sapratu, es vienkārši domāju, ka tā ir grupas izlasē. Kādreiz čempija. Viņi jau varēja uzlikt arī tās četras valsts atsevišķā grupā. Jā. Un tad tās pārējās. Bet viņi izdomāja tā kā sievietēm, nu, kur, lai viņi spēlē visu kopā, lai kaut kādu maču un tā tālāk. Jo šeit būs ļoti interesanti Latvijai spēlēt. Nu, rezultāts jau neko nedod, tikai tu bet, nu, tas būs tas, ko tu teici, trūks kārtīgas izlases pārbaudes spēles. Nē, nu, tur viņš varēs eksperimentēt. Nu, pārbaudīt Džeks. Einšteins. Okay. Einšteins. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Krūses nagla. Nu, atgriežamies pie tā, ko es teicu par pasaules kausu. Aiz vienu uzvārdu, kuru es nevaru izrunāt ātri. Adedutu kombo. Jānis. Mēs pa Jānis saucam. Jā, jā, jā. Freaks, grieķi Freaks, ko viņš pateica. Nu, garu vēstuli soctīklos pateica, ka visi cieņi mīlu un dievinu nu, komandu. Jā, bet trauma neļauj viņam piedalīties čempion, tāpēc, ka viņš var, teiksim, nu, nav gatavs. Iedzīvot tas lielākā. Nu, tad mēs jau runājam. Jokič, arī tas pats. Jā. Superzvaigzni, otrs superzvaigzni. Kas ar Dončiču beigās tur būs? Nebūs? Dončič jau ar amerikāņiem izlaida, dabūja kārtīgi pa cepuru, bet viņiem ir tas pats risks. Nu, nav cilvēka, tas basketbolista organisms tik stiprs, lai viņš varētu spēlēt, mēs ar toreiz runājam, veselu gadu. Ir kaut kāda unikuma, bet tāpat visi tie Jordani, Kobes, ko viņi darīja? Viņiem jau nebija jāspēlē izlasē, viņi tur dažreiz aizbrauca. Viņi ko datē? Viņiem bija vesels plāns 12 mēneši. Viņiem bija tā, tad bija čempionāts, un Jordans nospēlē visu 82 spēles. Plus play-offs. Jā, un plus play-offs un tā tālāk. Bet viņiem bija vesels gatavošanās plāns, kā viņš sagatavoja sezonē. Un es atceros, ka toreiz, ka bija tas Dream Team olimpiskās spēles, tur taču mainīja kaut ko tur. Nu, nu jā, bet es tev saku, bet mums ir kas atbrauc tādam Porziņģim, viņam visit, viņi no līdzes var ārā. Viņam nekāda gatavošanās nesanāk, jo viņam praktiski ir nu, tāda fundamentāla gatavošanās. Es domāju, basīt spēlē, tas visiem stāsts, tā ir enerģijas, nu, kā saka, tā, tas ir, nu, kā teiktu, enerģija tērē. Tērējas. Bet, ja tu gribi sezonā 100 spēles nospēlēt, tev viņi ir jāuzkrāj. Tad tur visādi tipi vingrinājumi, nostiprināšanas. Šeit tikai čakar. Tikai čakar. Un viss Latvija gaida no viņa rezultātu. Labi. Un viss Grieķija gaida no viņa rezultātu. Un tagad, es domāju, būs... Izstāst man vienu štēli, kāpēc Amerikas izlasēs pasaules kausi, es neviens vēl tā nezinu. Bet tu redzēsi, tur viņiem ir ļoti spēcīgs treneris sastāvs ar Steve Kerr priekšgalā. Viņi jau tur, kā teikt... A, kāpēc nav visās superzvaigznes, kas bija? Es tiešām nevienu nepazīstu. Bet tu saprati, viņiem ir tā, kad viņi paņem uz pasaules, uz olimpiādu viņi paņems viss. Nē, nu skaidrs, jā, bet ja pasaules kaus, viņi iedod iespējas. Tur var 3-5 sastāvs uztaisīt, bet nu, iedod tiem čaļiem arī paspēlēt. Nu, viņi jau ļoti pareizi izdara. Nu, nevar vienu un tie paši spēlēt gan pasaules kaus, gan olimpiādu. Redz, a mūsējiem ir jāspēlē visas kvalifikācijas nu, labi, nu, un tā tālāk. Nu, bet nu, tāpat viņi ir favorīti numur viens. Ir, viņi un Kanāda. Divas valstis, es redzu. Nu, ja Serbijai būtu Jokič, tad Jokič varbūt, nu Slovēņi ne. Nu, kā, labi, visi. Brauc tālāk. Francija varbūt. Bronzas snaga. NBA slavas zāle. Interesants sastāvs. Interesants sastāvs, jā, šeit ir. Nu, viss nebūtu šīs, būtu visi eiropieši, ne? Jā, nu varbūt veids ir no eiropieši. Nu, varbūt kaut kur vec tēvs. Bet, nu, izcili no Vīckas gazoles. Jā, bet interesanti, ka Gregs Popovičs, ja, kurš vēl parakstīja 5 gadu līgumu, arī dabūja vēl. Arī Hall of Fame tik, ja. Nu, es teikšu tā, iedomājies, uz šitiem čaļiem, te viss sastāvs, uz visiem čaļiem, es teikšu, ka... Nu, tā bija vesela paudze. Jā. Tā bija, bet man baigi interesēja šitas Uļa, kur ielika olimpiku tīm. Ja? Uļa te bija olimpiskā čempiona un te ielika amerikāņu sudrabu. Nu, arī bija kaut kas jāliek. Ostam citu. Nu, ja es domāju, pa veidu no Vidzis Gazola, Parker un Popovič jautājumu nav. Becky Hammond arī nav jautājumu. Viņi arī ir superzvaigi un treneri. Pārējiem es nezinu, bet es varu pateikt, ot, Jims Valvano.
Ko tev izsaka Džims Valvāno? Nu, tieši tev vārdu uzvārdu. Visi pareizi. Viņš ir North Carolina State treners, kurš ļoti ātri 83. Gadā viņš nomira vējas. Un toreiz bija tas baigais notikums, ka visa Amerika tur... Mēs paši bijām Amerikā un visu to izjūtām, nu, ka, cik kā pret viņu attiecās. Jo es teikšu īpaši. Nē, nu, ot, tas ir labs jautājums. Viņš tur, viņš bija, man liekas, ar viņiem vinnējis to. Un tik ātri aizgāja un tā, un viss tā Amerika sēroja, saprot? Un tagad šis cilvēks ir arī šeit ielikts, es domāju, ka... Un tanī pašā gadā arī nomir viņam sievu, jā, un baigi insam bērni palika paši. Un es domāju, būs ļoti interesanti, nu, interesanti paklausīties, domāju, viens no bērniem droši vien arī uzstāsies tajā Hall of Fame. Jā. Tā kā tas būs ļoti tāds sērīgs Bet es stāsts. Kā viņi māk? Ne, viņi māk, un saprot, viņiem ir jāmācās, nu, mums ir jāmācās vēsturiski atcerēties šos cilvēkus un to noreklamēt. Ok. Kamustan. Sapcīt, mums Latvijā 100 gadi, tu zini, šogad basketbolu. Nosvinēsim. Mēs ar tevim? Mums jau nekur neaicinās. Tu jau būs šitas krasta mača akal MVP, tad jau varēsi. Nē, šogad es nebūšu tā kā mierīgi. Nebūs? Nē. Kas tad tev? Jāstrādā. Viss? Andri. Kas Dēls, tev? Iestājos augstskolā, naudu vajag. Ārprāt. Ev, sponsor lūdzu! Pēc sieviešu pieprasījumu mums bija pārmetums, kāpēc mums nav vīriešu. Atradām trīs. Smukum Kalngalu, ja? Patik jā, vēl varētu novilkt krēklus viņiem. Daudz stāvens. Super. Trīs runči. Kādā krogā. Viss būtu... Zin kā ir tāds dziesma? I'm sexy and you know it. Es saprastu šo kombināciju. Krustām šķērsām augšā lejā to, bet vēl kaut kā pārciest. Bet kā tu Edžu dabūji starp jums? Edžu? Pats atnāca. Skaidrs, jā, jādrašina uz randiņšu. Bet... Nu, tu jau zini, es maz kaut kur eju, ka es satiek. Tad nu, tā tu nevar izbēgt. Bet... Ne, nu, mēs nevaram bildi neuztaisīt. Nē, bet stāsts ir sakojošs. Es dzirdēju interviju ar Edgaru ar dziesmu par dzīvi, viņš atsaucās šo bildi. Teica, ka jā, es un Valters varam vienā bildē būt, tad arī Latvija varbūt labāk. Jā? jā. Bet tur ir kāda intriga, kas mums jāzina? Intriga ir. Uzzināsiet vēlāk. Kā tas vajag tagad? Nu nevar, nu nav vēl piepildīsies. Ka piepildīsies, tad... Kaut kāda savienība, ja? Kaut ko jūs kaut ko darīs? Nē, jau partijā. Nu ne, jau partijā. Nē, par sportu kaut kas būs, ja? Kaut kas būs. Valču. Nu, priekšspēlīt, nu kas būs? Priekšspēle būs guņu, intriga. Guņu vēl to nezin, ja, ka viņš būs izmest sārā. Guņu viss zin. Guņu viss zin. Viņš ir mums ir galvenais hokeja eksperts. Beidz, lūdzu... Šitie ir īstie hokejisti. Jā. Īstie hokejisti savākušies. Šai viens otram pa galviem. Pagalmā var stāvēt. Labi, bet tomēr mēs neaizbēgam no patiesības, tomēr mums būs seksīgā nagla. Nu tagad ir starp citu pasaules čempionāts futbolu. Jā, tur iet finālā. Es kādu meiteni gribēju atrast. Kā viņš spēlēs, paskatījos. Nu, jo, tur... Labs futbols, smuks meitenes. Skaists meitenes, pasties uz šito. Pasaka, ka viņi ir futbolisti, nekad dzīvē nepateiks. Šitā futbola laukumā kājām negribētu spērt tev, ne? Sonja Maria O'Neil. Venezuela. Paskaties. Jo, sāks akto vārdu. Kaspar aparāti. Šitā aparāti. Bet man viens pazīstams cilvēks bija Venecuēlā. Un viņa teica tā, nu, tad, kad mēs tur ejam pa ielu, liekas, ka tur meitenēm nav nevis tie dibeni, bet ir škafčiki. Nu, šī, kā ir, tabureti. Nu, šeit jā, ir viss. Nu, šeit ir tabureti. Šeit jā. Ir ģimenes galds. Jā, nu, paklausies. Nu, kā viņi var paņemt? Va te bum, nāk? Tev jāņem šeit, tu tak te nevar ņemt. Viņi ņem tiešā vārdā, nozīmē uz krūti. Bet iedomājies, viņi trāp, tur bumbi, sāp. Kā tu zini? Nē, nu tā runā. Tu taču ir absorbētāji iekšā. Nu, bet apskaties, nu kā? Nedz, ka tur absorbētāji iekšā ir. Jā, nu tad ir labi citu. Un viņi uzreiz var novirzīt, kur vajag. Sap citu, mēs vairāk pievērsim uzmanību, mēs vairāk pievērsim uzmanību sieviešu futbolam. Piekrīt? Nu šīs dienas noteikti. Bet šitā... Jo mums vienkārši interesē, kā ņem uz krūtīm, kā ņem. Andri, es tur gribētu būt. Kaut kur šeit? šeit? Nē, kaut kur Valdi. Blakā. Nē, es gribētu tā fotogrāfiju. Tu ar savu guņu un jaunumu, tu ar savu pagalmos palikt. Oi, kā tu man foršu nolikt. Tas bija pārsteigums. Vecīt, tagad es... Nē, man, tu man nekad nepārsteigt. Labi. Nu, vienīgais, ja mēs ar tevi vienā gultā...
Es vienreiz dzīvoju normālu raidījumu. Normālu raidījumu. Ja tu mēs tādu bildu uztaisītu, mēs abi. Nē, es abi. Bet... Seksīgā nagla. Tā ir antiseksīgā nagla. Tāpēc pret seksā. Arī tādu vajag izdomāju. Arī tādu vajag. Nedaudz. Viņš arī bērni skatās. Nu, tomēr, kādi? Kādi bērni? Kas nevar bildēties? Tev jau nav... Tev nav bikšīts jāvēl krosta. Dirst vajag. Ej, dirst vajag šit pagriezēt ārā. Viss, hū, nosvīts. Es rīt. Tev patīk tā tēma, tu visi. Vēsturiskā nagla un viss. Vēsturiskā nagla, viss pietiek. Tagad pāriesim nopietnāk, jā? Pāriesim nopietnāk kaut ko. 40 gadus atpakaļ Latvijai bija bronzas medaļa. Basītī, jā. Latvijska SSR. Tagad nedrīkst tāds rādēt. Tu biji kapitānu? Rekur. Ā, tu esi tur. Ā, jā, būtu kaut kroks tāk. Mēs toreiz dabājām bronzu, jā. Neaizmirst. Nu, varbūt neaizmirst. Aizmirsts gadījums Latvijas basketbola vēsturē. Jā, zin kā, visi grib norakstīt, bet toreiz, jā, bija Rīgas ASK un VEFS kopā apvienojies un piedalījās tā saucamā Spartakiādā, kura bija, nu, kā šobrīd, Lietuva, Grūzija, Kazahstāna un Uzbekistāna un kas tik tur nebija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 no 10 ar ūsām. Jā, nu toreiz ūsu laiks bija, jā. Nu, un Latvijas cīnī bronzu atstāja Lietuvu sestā vietu, Baltkrievija, nemaldos, tur bija arī. Pirmie... Mums bija pēdējā spēle Baltkrievija, un ja mēs zaudējam septītie, ja uzvaram trešie. Toreiz uzvarējām. Es tik atceros, iedomājos, ka vēsturiski. Es pirmo metienu metu, un bumu grozā, un izmetu. Izskrit ārā, un neskait pēc noteikumiem. Nu, neskait. Jā, nu, jā, nu tīkliņš tāds sūdīgs, jā, tīkliņš bija tāds sūdīgs nu. Zīmes. Nu, un man četras piezīmes piektā minūtē. Un tāpēc es 3-6 iemetu, mēs vinnējam. Pagaidu, tev 4. Minūtē jau 4 piezīmes? Jā, 5. Minūtes 4 piezīmes bija. Man nenomaina, es nospēlēju līdz galam. Viss. O tāda bija vēsturisks brīdis, bet... Nelepojies ar to. Nē, nelepojies, bet jāatcerās, ka Latvija ar kādreiz kaut ko. Sapcīt, meitenes toreiz ar ūļu pirmo vietu dabū. Mēs kovērdam basketbolā pirmoreiz, man liekas. Pēc ilgāka laika bijām pirmie, tas bija pārsteigums lielākais. Ok, labi, stāsts ir par kaut ko citu, bet prieks par tādām lietām, kas, ko ir vērts pieminēt, jo tā tomēr ir mūsu sporta vēstura. Kā... Ejam tālāk, tautas nagla. Nu, tur tu atkal vēl vilku uguni savus būs, bet... Nu, kādu meitenes izcīnīja? Nu... Kāds vārdus Latvijas basketbolu 20 komandas meitenes pēc izcīnītās otrās vietas pateica Latvijas valsts basketbola savienības prezidentam vai Jonim ieraugot viņu savā ģēptu. Nu, viņš bija iegais, viņš bija aizbraucis. To mēs redzējām. Jā. Nebija tā, neviens brauc. Nebija nobildējis, viņš bija iegais, noteikti jau iegāja, varbūt pavēr durvis, mēs nezinām. Jā. Viņš bija skatītājos rādīja, ka viņš... Nu jā, nu tāpēc arī bija, nu mēs jau, tas viss ir retoriski, ja? Jā. Mēs jau gribam zināt, ko cilvēki domā, un cilvēki atkal Jau nosākums forši, Degu un aerosols, tas mums jauniņš kaut kas. Jā, bet šī tas ir labs humors, ne? To meiteņu skatienu uz īsti, kādi vēji... Nē, bet te, vējons. Kādi, ne, saprat, kādi vēji jūs ir atpūtuši. Ļoti zimīgs teksts, apsveic. Forši, Raivi, prieks, ka tu vienāc mūsu barņā, tika skaisti Reins Rudzīts. Kur tad smiltēts? Šī tas ir visur, jā. Kur ir smiltēts? Jā, smiltēts uz hokeju pārējā. Kur ir smiltēts? Miks Vīdners, tu tikai turi muti ciet, lai mani pāriet. Tu tikai turi muti. Tā ir no dziesmas teiks. Ļoti labs humoriņš. 11 bija laika. Jā, mūsu jau leģenda. Sāka dziedāt hospitāļu jau. Sinepes, Raimi, tu nekad vairs nebūs laimīgs. Raimi, tu nekad vairs, bet man taču, mani sauc par Raimi. Tā ir dziesma, ļoti labs, skaists dziesma. Jūs pasies, kā mums ir kāda citāka ir labi, ja? Talantīgi. Vai mums ir kaut Ginca Valdmanis, viņš citāt valdi. Saprot, sporta skolas sistēma ir sapūst, tāpēc tikai sudrab. Es šito, visi redzēju, tu nedabūs vairāk. Bet man bumbiņas, es priekiem. Ir vēl. Jā, tu tur man jā. Padot bumbiņas. Skrētēs zādām kungu. Tā, nu es ņemšu Gintu ņemšu. Ja viņš ir man citais, es nevaru viņu ignorēt. Nu, tu jau tā. Bet es gan skatītāju došu, es došu tam, kurš kādu vēju tev atpūtuši. Degna Aresols, atra Raivis. Nu, super. Nu, es trāpīšu. Lūdzu, tik to kā izlikt. 215. epizode. Ak, Dievs, cik mēs esam senili jau. Andri?
Klausies, cik ilgi mēs viens otru vēl cietīsim. Es savu tevi sen nevaru ciest vairs. Ja, nu, bet... Nevaru ciest. Tik līdz es pateicu pa gultu, tā cauri, ja, tā vispār. Gultu un mazāk. Bet mēs labosimies, Andri. Un zini, kas ir interesantākais? Andri, ka mums tie skatītāji mīl vairāk nekā kādreiz. Zini, tevi un jāuzina, kāpēc. Tevi var izlabot tikai tā tevi, nu, kā viņi sauc. Kas tā bija par iestādi? Pār... Labi, viss. Paldies, skatītāji. Mēs drīz būsim jauniešu klāt. Un kas būs interesantākais? Sāksies lielais basketbols. Bet pagaid, tagad pasakotīgi, nākamreiz būs kaut kāda intriģējoša informācija? Jā, būs. Mans paziņojums Latvijas hokeja faniem. Gaidiet nākošo nedēļu. Savarbībā ar William Hill. Skaista spēle sākas ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli William Hill LV.